aizdos man draugs, pats labākais. Svētais gads man Dievs, pats dārgākais. Es mīlu Tevi, Kungs, pie manis esi Tu. Manā sirdī runā, lai Tev to pateiktu, svētais gads. Svētais gads man draugs, pats labākais. Svētais gads man Dievs, pats dārgākais. Es mīlu Tevi, Kungs, pie manis esi Tu. Tu manā sirdī runā, lai Tev to pateiktu. Svētais gars, mans draugs, svētais gars, mans draugs, svētais gars. Mans draugs, svētais gads, mans draugs, pats labākais. Manā dzīvē Tu viskaistākais. Es mīlu Tevi, Kungs, Tu manā dzīvībā. Es mīlu Tevi, Kungs, Tu manā brīvībā. Svētais gars, mans draugs, svētais gars, mans draugs, svētais gars, mans draugs. Svētais gars, mans draugs, svētais gads, mans draugs, svētais gads, mans draugs. Svētais gads, mans draugs, pats labākais. Manā dzīvē Tu viskaistākais. Es mīlu Tevi, Kungs, Tu manā dzīvībā. Es mīlu Tevi, Kungs, Tu manā brīvībā. Svētais gars, mans draugs, svētais gars, mans draugs, svētais gars, mans draugs. Svētais gars, mans draugs, svētais gars, mans draugs, svētais gars, mans draugs. O, svētais gars, dārgais, svētais gars, mūsu draugs, vislabākais. Mēs mīlam Tevi, mēs mīlam Tevi, o, svētais gars. Mēs tik ļoti augstam Tavu maigo pieskārienu, o, svētais gars. O, svētais gars, nāc pār mums un piepild mūsu sirds, lai Tavs miers nolaižās par šo vienu, lai Tavu mīlestību piepild mūsu sirds un prāts. Svētais gars, mans draugs, svētais gars, mans draugs, svētais gars, mans
mans draugs. Svētais gars, mans draugs, svētais gars, mans draugs, svētais gars, mans draugs. Svētais gars, mans draugs, svētais gars, mans draugs, svētais gars, mans draugs. Tavā ziņā turēt sevi tīri, tavā ziņā turēt sevi krustā. Es esmu dzirdējis, ka saka, ā, jā, bet es jau nevaru noturēties krustā, tas ir grūti un tā tālāk. Soli pa solim, kas ar mani nesakrā, tas izskais, ja? Uzvar pēc uzvaras, soli pa solim. Tev neviens nesaka, ka tev uzreiz jābūt tik svētam, bezkaislīgam, ja? Ka tu dzīvo uzreiz pārdevīgā. Soli pa solim. Kristietība, tas ir ceļš uz mūžību. Ja tu atrod, tāpēc es esmu teicis, vienmēr es esmu teicis un vēl tagad saku, ja tu šeit atrodi paradīzi, tu viņu tur zaudē. Ja tu šeit paklausi Dievam, Dieva vārdam un praktizē Dieva vārdu, tu paradīzi atradīsi, tu ej uz turieni, tu zinās, tev uz sirdī liecību, ka Dievs ir ar tevi, tev uz sirdī liecību, ka Dievs ir apmierināts ar tevi. Soli pa solim, kā to darīja visi ticības vīri, ko mēs redzam Bībelē, soli pa solim. Tas ir galvenais, lai kā tie apstākļi būtu, un viņi nevienmēr ir spīdoši. Labi, tas tāda maz atkāpība. Pirmais, ko es gribēju pateikt, ar ko vispār kristietība sākās, jā? Noteikti kāds pārmetīs man atkal tas sandis, tur tādām bēdīgām lietām par krustu un tur grēkiem. Es gribu vienkārši pateikt, labāk, lai te ir bēdīgi un tur ir priecīgi, nekā otrādi, ka te ir priecīgi un tur ir traģiski. Tu arī Jēzus, starp citu teica, svētīgi, kam bēdas, ja, kurš runā, kalna runā, šis deviņas kāpnes, kas tur deviņas sanāca. Kāpnes uz debesīm, tas ir process. Lai gan citā vietā ir rakstīts, ka tā kunga gars ir uz manis, sludināt prieka vēsti. Saistītajiem, oriģinālā tur ir rakstīts saistītajiem, un kā to var salikt kopā, ja es it kā atnācu sludināt prieku vēstu saistītajiem, aklējiem, gaismu. Citā vietā tur pat rakstīts Lūkas evaņģēlija 4.18, kunga žēlstības gads, krievis, kur vispār rakstīts, es esmu nācis sludināt vasaru. Un vispār dīvaini sanāk, vai ne? Ja tev roku apgrēcinti un nocerti, aizliec sieviņam krustu, ar Dievs saka, tā ir prieka vēsts. No vienas puses prieka vēsts, tāpēc, ka tas izmainīs tavu dzīvi. Tas izmaina, ka tu paklausi Dievam, tas izmaina tavu dzīvi. Un tiešām tā ir prieka vēsts. Tas izmaina. Un pie tam kā bonus mūžīgās debesis. Paradīze. Kristus kā bonus klātā. Te jā ir prieka vēsts, bet process, nevienmēr ir priecīgs. Labi, te ir tā, pastamies no vecās derības. Jona sludināja Nineves pilsētē, ko viņa sludināja? Atgriešanos no grēkiem. To arī sludināja. Apstuļu darbos vispār rakstīts 13.4. Pirms Jēzus Kristus nākšanas tika sludināts grēku nožēles kristību. Viss iesākās, lai tu dzirdētu un piedzīvotu Kristu, lai tu redzētu mūžību, lai tu redzētu Kristu kā dzīvību savotu. Pirmais, ar ko jāiesāk, atgriežamies no grēka. Tāpēc visā Bībelē mēs redzām, daudz piemērs, jau šķaunajā derībā ļoti daudz. Jānis Kristītājs, viņam vesels mūžs tika veltīts, viņš sludināja atgriežamies no grēku uz grēku piedošanu. Lūkas 24.47. Viņa vārdā būs sludināt
atgriešanos un grēka piedošanu iesākot no Latvijas. Neticat paskatīties, nu, palasīt vispār Bībeli, no Jerzāumas, protams. Bet viss ir ar to, vai mēs atgriežamies. Tas ir sākuma posms. Mateja evaņģēlijā. Ko viņi sludina? Ko vispār kristieši sludina? Tu varbūt domā principus, ticības principus, kaut kādus garīgus tur principus, zināšanas par Dievu, viss tas ir, jā. Bet visā sākumā, pašā sākumā, atgriešanās no grēka. Tā ir arī ticībai jābūt, lai to varētu izdarīt, jo, kā saka, ticības mācība, jā. Atgriešanās no grēka, tā ir arī ticība. Lai atgrieztos, tev ir jātic, ka tu to pirmkārt spēj, un ka tev ir persona, kas tev piedos to, ko tu esi darījis nepareizi līdz šim. Tā ir ticība. Ceļš, virzība, sevis aizliekšana, tā ir ticība. Tas, ka tu tici, nu, mazums, jo daudz cilvēku kaut kam tic. Un varbūt arī pat Kristumu tic un viss kārtībā, jā. Tikai visties būt starp šīm piecām ģeķīgajām jaunumām, par ko ir evaņģēlē rakstīts. Varbūt sakot, viss sākās ar to, ka sludina atgriešanos no grēkiem un grēka piedošanu. Marka evaņģēlijas 6.12. Izgāja sludināt ko? Atgriešanos no grēkiem. Marka 16.16. Kas tic un top kristīts? Kas tic un top kristīts kur? Kristīts. Ja, kas tic, noticē, kristās ūdenī. A kas ir ūdens kristība, mēs to zinām. Atgriešanās ir nošķiršanās no pasaules. Ja? Atkal atgriešanās no grēka. Apstuļu darbi 13. nodaļa 24. Pirms Kristus nākšana, ja tu viņu gribi piedzīvot, tur ir rakstīts, tiek sludināts, kas? Grēka nožēles kristība. Apstuļu darbi 26. 20. Pāvils sludina ko? Nožēlot grēkus un atgriezties pie Dieva. Nevis atgriezties pie Dieva, bet sākumā ir grēka nožēle. Ja? Un atgriezties pie Dieva un darot darbus, kas grēka nožēles cienīgi. Viena lieta ir nožēlot, cita lieta ir atgriezties no tā visa. Ja? Apstuļu darbi 26, 20. Ejam tālāk. Lūkas 4, 18. Tā kunga gars ir uz mans. Svaidīs sludināt prieka vēstu, to Jēzus runāja par sevi. Saistītiem atsvabināšanu. Mums iztulkots kā cietumnieki, bet tur īstenībā ir saistītiem. Un tālāk. 19. pāns pasludināt kunga žēlstības gadu, jeb citos tulkumos pasludināt vasaru, kunga vasaru, tā kunga vasaru. Kāpēc? Kāpēc tā ir priecīga vēsts? Tāpēc, ka mainās dzīve, izmainās dzīve, cilvēks tiek noverdzības vajā. Tas ir sākums. Un mēs visi tam ejam kaut kādā mērā cauri. Tā ir ticība, jā. Un tad Pāvils runā par principiem, kā dzīvot, un viņš uzmundrina bieži vien. Un tad ir līdz tam, kā Efeziešiem 5.14, mosties, kas guli, tad tev atspīdies Kristus. Izrādās, kristiešiem arī jāpamostās, jo mēs ejam šo šāro ceļu un reizēm kaut kādā brīdī pat nepamanām, kad mēs esam novirzījušies no ceļa. Gadās arī tā. Un kas notiek? Tā, ka mēs pamostamies, tā, ka mēs dzīvojam pareizi, pēc Dieva vārda, mūsu dzīve ir izmainīta. Un viņa var būt izmainīta tādā mērā, kā Jesējas grāmatā rakstīts 63. Mēs līdz apskatīsimies, tu ir rakstīts tautas nāks. 63. Mums ir iztulkots tautas staigās. Nu tā, šurp turp. Tas ir nepareizs tulkojums, tas ir tikai latviešu bībelē. Tā ir vienīgā bībele, kur bišķiņ tā. Šim tajā tekstā ir bišķi pakropļots. Ja? Patiesībā tur rakstīts, tautas nāks pie tevis, pie tavas gaismas, tavā gaismā un ķēniņ pie spožuma, kas uzliec pār tevi. Tas ir tas, ka tu mosties un Kristus tev atspīdēs, tevi atspīdēs Kristus, un tad cilvēki, kas redz šo svaidījumu uz tevis, kas redz Kristu, šo žēlstību uz tevis, viņi redz, ka tu esi cits cilvēks, viņi redz to, ka Dievs ir ar tevi galu galā. Viņi jau tagad redz, ka Dievs ir ar tevi.
Tikai visi to neatzīstās uzreiz. Viņi redz, ka tas ir cits cilvēks. Te Jesajas grāmatā rakstīts, ka viņi nāks pie tavas gaismas. Varbūt ne tik daudz pie tevis, bet pie tavas gaismas, pie Kristus. Un tas izklausās pēc atmodes. Mēs visi gribam atmodu Latvijā. Redz, kur ir recepte. Pamostamies. Un tev atzbiedies Kristus tādā mērā, ka tautas nāks pie tevis. Un tas ir process, tas, ko es pašā sākumā teicu, tu var sludināt viens vai pāris cilvēki. Bet jo tu vairāk ietērpies Kristu, un tas ir process, tā ir ticība, nevis tikai pļāpāšana. Jo tu vairāk ietērpies Kristu, sākās atmoda. Redz, kur ir atmodas recepte. Redz, kur ir tas, ko varbūt daudzi mācītāji meklē. Efeziešiem 5:17. Mums ir iztulkots tā. Tāpēc nepadodieties neprātam, bet centieties saprast, kāda ir jūsu kunga prāts. Vispār tur ir rakstīts šādi. Tāpēc nepadodieties neprātam, bet centieties, jeb saprotiet, jeb ziniet, kāda ir Dieva griba. Tā ir jābūt. Un kas ir Dieva griba? Tas ir tas, ko Pāvils visu laiku runāja, tas ir tas, ko Jēzus runāja. Lai mēs būtu brīvi, lai mēs nebūtu vergi savām iekārēm, ieradumiem, netikumiem, mums ir jābūt brīviem, un mums ir jāzina mūsu kunga griba. Tā kā te ir rakstīts, lai mēs zinātu savu kunga gribu. Ne tikai baznīcā, ka mums ir jālūdz un jāpasaka āmeni kurā brīdī, bet ikdienā, lai tu zini tā kunga gribu, un lai tu zini, kurā vietā sevi pakļaut Dievam, kurā vietā sevi aizliegt. Kā jau es teicu, Pāvils ļoti daudz runā vēstulēs. Viņš uzmundrina katru cilvēku nenovirzīties no šī šaurā ceļa. Kā šajā gadījumā mēs to redzam. Viņš ļoti nopietni saka, bet ziniet, saprotiet, kāda ir Dieva griba. Un tas ir darbs. Lai dzīvotu atbilstoši, tas ir darbs. Un mēs to redzam daudz vieta, ka tas ir darbs. Tā ir ticības izpausme. Ja tavai ticībai nav izpausme, tā ir nedzīva ticība. Un ar nedzīvu ticību tu nenokļūsi pie dzīvā Dieva. Nedzīva ticība tevi ved postā būtībā, jeb nelaimē. Mēs te bijām aizsūtījuši pāris dienas atpakaļ Janeku sludināt evaņģēliju tur 10 jaunavām, bet 5 izrādījās bija gudrs. A 5 teica tā, ka Jēzu Kristu es esmu glābts, viss ir kārtībā, Kristus jau visu ir izdarījis. Ko tad es tur varu izdarīt? Kā tad es varu dzīvot tik svēti? Kristus visu izdarījis. Ja es varētu dzīvot svētu, tad Kristum nevajadzēja mirt par mani. Izpratne par evaņģēliju viņam bija šāda. Bet Janeks neatlaidīgi sludināja, un šīs 5 jaunavas atgriezās. Un tā kā atnāca tas kungs tam 5 negudrām, ko Dieva vārds saka, viņas bija ģeķīgās, viņiem lukturi dziest. Viņi nevarēja sagaidīt savu kungu, tāpēc, ka viņi dzīvoja tādā, tieksim, viņa izpratnē tādā Dieva žēlstībā. Viņi dzīvoja, var teikt, švilpodām rokas kabatā, tāpēc, ka Kristus viss izdarīs, ko tad es varu? Es tev saviem netikumiem neko nevaru izdarīt, ko tad es tur, ja? Un Janeks viņiem visādos veidos, nu tā piecelies, neguli, cīnies. Šis ir šaurais ceļš, saka, nu nē, nu tā Kristus ir priekš kam, tad jau Kristum nevar. Nu, viņiem bija tāda filozofija. Un kas notika? Notika tas, ko Jēzus teica. Viņu lūktu izdziest. Un Jēzus teica tā, Lūkas 13:24. Cīnieties, iet pa šauriem vārtiem. Daudzi vēlēsies iet, bet nevarēs. Opienkā. Daudzi vēlēsies un nevarēs. Atceramies, kā Noas dienās bija. Viņiem jau arī tika sludināts evaņģēlijs. Atgriežoties no grēkiem. Turpat aizsūtījām Raimondu
sludināt. Raimonds tur teica tiem iedzīvotiem, nu atgriežoties no grēkiem. Viņi saka, nu kā tur grēki, kā tur plūdi. Un bez tam Noās nāk un saka, un viņi visi ignorē. Un viņi vēlējās ieiet šķirstā un aplauzās. Nevarēja. Daudzi vēlēsies ieiet un nevarēs. Lai iet uz šauro ceļu, tās cīņas. Par to ir daudz runājis gan Raimonds, gan Janeks. Un mēs redzam Bībelē sakas kādas bija. Noās vienīgais izglābās ar saviem radiniekiem. Kāpēc? Tāpēc, ka Raimonds tur sludināja. Pārējie neņēma vērā. Kas tad tas Raimonds? Jauneklis, kas tad tur? Vēl būtu tāds bārdainais. Tur pēc tam gāja Noās sludināt. Viņam jau bija bārdi, viņš bija nu, gados. Un tāpat neticēja. Nu, daudzi vēlēsies tajā dienā un nevarēs. Jo durvis būs aizslēgts. Gluži kā tām ģeķīgajām jaunavām. Un ko tas nozīmē? Ko tas runā? Tas runā un nozīmē to, kā Efeziešiem rakstīts 5.15. vēl tālāk. Izlasīsim, kā mums te ir ietulkots. Kā mums te ir ietulkots 5.15. Efeziešiem. Tad nu raugojieties nopietni uz to, kā dzīvojat. Nevis kā negudri, bet kā gudri. Redz brīdinājums. Pāvils zināja, ka ir tāds jaunavs. Viņš te saka, kā negudrs. Ja? Tā mums ir izklūkots, bet oriģināli vispār tur skan savādāk. Tad nu esiet uzmanīgi savā dzīvesveidā, rūpīgi vērojiet savas rīcības. Es saliku divus tulkojumus kopā ebrejiem un grieķu, un tad sanāk šāds. Esiet uzmanīgi savā dzīvesveidā un rūpīgi vērojiet savas rīcības. Grieķiski tur ir tā. Tad nu esiet uzmanīgi savā dzīvesveidā. Ebrejiski tur ir ietulkots rūpīgi vērojiet savas rīcības. A latviski, nu, mēs paši redzam, kā mums tur iztulkots. Nu, it kā arī nav slikti, bet manuprāt, labāk ir tieši tas, kā ir jābūt. Viņš labāk skan. Līdz ar to tas nozīmē vienu. Esam uzmanīgi. Esam uzmanīgi. Jo, ja mēs nepraktizējam šo divu vārdu, nu, diemžēl, būs bēdīgi. Ja mēs necīnamies un neņemam krustu, ko Jēzus arī teica, ne tikai Pāvils, ja, bet ko Jēzus teica, ne tikai, ko Jāneks vai Raimonds teica, ja, visi ticīgi to saka. Ja mēs nepraktizējam, tās durvis aizvērsies kādā dienā. Kādam tas aizvarās pie 100 gadiem, kādam pie 30, kādam pie 70. Tāpēc Jēzus saka, esiet modīgi, jo jūs neziniet, kurā dienā, kurā brīdī nāks Kristus. Protams, ka varbūt varētu sludināt par principiem un neāncēm un kā dzīvot un vēl kaut ko, bet šim ir jābūt pamatā. Šim šauriem ceļam tavam kristietībai jābūt pamatā. Ja to nav, tad pārējām lietām arī principā zūd nozīmes, kā jau es teicu pirms tam. Ja? Kad pat ja tev ir materiālās lietas, pat ja tev ir laba veselība, pat ja tev ģimenei paklausīgi bērni un sievi ir zelta gabaliņš, ja tev nav tas, šis šaurais ceļš, ja tev nav ticība tādā veidā, ka tu viņu var apliecināt ar saviem darbiem, tad tam visam zūd jēgs, daudzam zūd jēgs. Mēs to redzam pasaulē, cilvēki karās, taisa pašnāvības, lec no tiltiem lejā un tā tālāk un aiziet. Un pat gadās arī, ka kristieši viļās. Nestoties, ka Bībeles skolas beigušies. Kāpēc? Neņem krustu. Nav nomiršanas procedūras. Viņi nomirst tikai tik daudz, ka viņi atnāk uz baznīcu, vai šādā atver Bībeli visu viņu kristietību. Un tas nedrīkst tā būt. Pirmkārt, pašam jau grūti dzīvot. Augkārt, ja tu seko Kristu, kā Jēzus teica, tā ir prieka vēsts saistītos darīt brīvus, ka cilvēka dzīve mainās, tā ir prieka vēsts, tāpēc, ka mainās ne tikai
vizuāli, bet mainās garīgi, tāpēc, ka Dieva svētība ir uz tevis, Dieva labvēlība ir uz tevis. Tas ir tas, kas mainās. Dieva gaisma ir uz tevis. Un tā ir sāta sajūta. Tam nav tāds, teiksim, nobeigums. Nu, teiksim, kā parasti. Tev gribas diktēst, tu esi izsalts, tu paēdi, un viss un beidzās. Viss tavs prieks beidzās, tāpēc, ka tu paēdi, vēders ir pieblietēts. Viss tu esi paēdis. Kristū tā nav. Tur ir sāta sajūta, un tev tā ticības lieksme, viņa deg vēl vairāk, vēl spēcīgāk. Un Kristus dēļ tu vari tiešām nest Kristus brūtus savās miesās ar prieku, ar mieru, un cilvēki, kas ir sasnieguši tādu līmeni, viņi ne pret ko nemaina savā dzīvē, ne pret ko citu. Viņiem ir Kristus un viss. Viņi pat bija gatavi iet mocekļu nāvē. Nestoties, ka apstākļi mainījās, viņi bija tā Kristu, ka viņu gatavība bija nomirt pat priekš Dievu. Tu pat nevari nomirt priekš savas kaut kādas iekārs, ieradumu vai vēl kaut kādu netikumu. Tad viņi bija Kristu tādā mērā, ka viņi bija gatavi nomirt jebkam, lai iemantotu Kristu. Un tas ir, manuprāt, zelta vērts. Tāpēc, ka varenais Dievs ir ar tevi. Un ja Dievs ir ar tevi, tu jau esi cits cilvēks. Tātad, nākamais. Pāvils iet vēl tālāk. Pāvils saka tā, lai jūsu ticība, 1. Korintiešiem 2.5, varam arī to atšķirt, tāpēc, ka tur arī maza neprecitāte, bet to paši izlasīsiet vienalga kurās citās bībelēs, Krieva bībelēs vai ar tulkojumiem vai vienalga. Bet viņš ir savādāk, viņš atšķirās nekā mūsu latviešu bībelē rakstīts, 1. Korintiešiem 2.5. Lai jūsu ticība nebūtu pamatota cilvēku gudrībā, bet Dieva spēkā. Un oriģinālā, es nezinu, mums te latviešiem ir izlaists viens pants. Tur ir jābūt tā, lai jūsu ticība, ebrejiem ir rakstīts, uzticēšanās nebūtu pamatota cilvēku gudrībā, bet Dieva spēkā. Un grieķiski, lai jūsu ticība balstās, atrodas, jeb nostiprinās Dieva spēkā. Un Pāvils tajā dzīvo. Un kā to iegūt? Un Bībele mums māca, kā to iegūt, lai tavu ticību balstās Dieva spēkā. Rakstīts Galatiešiem, mēs paši zinām, Galatiešu vēstulē, staigājiet garā, tāda mieskārības. Tas ir tas, kas mums ir jādara, mums jāpraktizē. Staigājiet garā, tad mieskārības savaldīsiet. Kas cieši miesā, rīms tas grēkot. Romiešiem 5.3. Ciešanās rodas izturība. Un Pāvils parasti gāja šādām ciešanām. Bieži gavēnī, bieži vadā. Jēzus saka, neapgrūtiniet savu sirdsprātu. Mums tā ir iztulkots sirdsprāta. Lūkas evaņģēlē, man liekas, 21. Un, lai nekristu kārdinājumā, lūdziet Dievu bez mitēšanās. Ka nekrīt atkārdinājumā. Pats Jēzus pirms Ģetsemanes arī, Ģetsemanes, nu, ka viņš bija Ģetsemanes dārzā, viņš saviem mācekļiem arī to teica. Lūkšana un krustaņemšana ikdien. Viss. Un tava ticība būs balstīt Dieva spēkā. Jo tu piedzīvos Kristu. Katru reizi, kad tu novalc veco cilvēku, Dievs pielē tev ar jaunu vīnu. Dievs dod spēku. Tāpēc ir vērts sekot viņam pašaizliedzīgi. Ir vērts. Jo Dievs grib mūs svētīt. Kā mēs redzam Jāņa evaņģēlijā 12.40 un Mateja evaņģēlijā 13.15. Tās ir divas pārlādu rakstvietas. Tur ir rakstīts, ja kas neklaus Dievam, Dievs nevar svētīt. Tur ir rakstīts, ka viņi neatgriezās no saviem grēkiem, ka es tos varētu dziedināt. Dievs grib, viņš varētu, viņš grib dziedināt tie. Viņš ne tikai grib dziedināt fiziski, bet viņš grib dziedināt visu to dzīvi. Bet cilvēks neatgriežas no grēka, tāpēc, ka viņam ir attaisnojumi, tāpēc, ka, nu, nezinu, tur simtiem attaisnojumi, es jau nevaru, ko tad es tur. Un viņi netic Dievam, tā ir neticība, ja tu tā runā.
Jo ticīgais kritīs 7 reizes, bet viņš piecelsies. Un Dievs grib svētīt. Viņš grib to svētīt ar šo eļļu, lai tu būtu vienmēr gatavs sagaidīt savu kunga atnākšanas. Viņš vienmēr to vēlās. Tā kā, es domāju, es šeit arī apstāšos, lai mēs iemantot šīs Dievas svētības un žēlstību, mums ir jāvēlās Kristu. Un pateicoties šai izvēlē, šai mīlestībai uz Dievu, jo mīlēt tas nozīmē izvēlēties, jā? Jo Dievu baušļi par to runā. Ja mēs izdarām izvēli, ja mūsos ir šī ticība, mēs viņu iemantosim, un Dievs tajā brīdī svētīs. Nevis tad, ka tu pļāpā, ka tu tici, bet kā tavai ticībai ir rīcība, kā jau es to parādīju korintiešiem un efeziešiem vēstulēs, jā? Ka ticībai ir jābūt rīcībai. Jā, viens nav, tev ir nedzīva ticība. Atvaino, bet tā ir nedzīva ticība. Es to citu, tas noziedznieks, kas karājās pie krusta kopā ar Jēzu, tur bija divi noziedznieki. Viens pūgoja Dievu, otrs ticēja viņam. Un viņa ticība bija tieši tāda, ka Dievs viņam cauri redzēja. Ja viņi noņemtu noziedznieku nos no krusta, viņš būtu tas, kas sev aizliegt un sekot Kristu. Ne tikai vārdos. Un no ārpus smiesīgi skatoties, liekas, nu, pagaid, Santi, kaut kas neiet kopā. Tu saki, ticībai, ja nav rīcības, tā ir nedzīva ticība. Bet Dievs redz tavu sirdi, tavu motivāciju. Un ja viņš to redz, tava ticība ir īsta. Un tava ticība aizdīs uz debesīm. Ja tava ticība ir tikai vārdos, viņa tev nekur daudz neaizdīs, nekur tālu neaizdīs. Tā kā esiet svētīti, lai Dievs jūs svētītu.